Labdien! Mani sauc Kristaps Jokmanis. Šodien tāds labs laiks. Esmu izdzīts ārā. Man ir grills, man ir galds un man ir nazis. Šodien gatavosim astoņkāju. Tā, šim mēdienā man būs vajadzīgs astoņkājs. Es gan viņu esmu jau iepriekš izvārījis, jo tas aizņem kaut kur stundu pusotra. Pēc tam kartupeļi, majonēze, olīveļa, noteikti kūpinātas paprikas pulvers un skaistumam dīksti. Sāksim gatavot. Pirmie kartupeļi. Kartupeļi man jau ir vārīti. Es viņus likšu grillā, lai viņi kārtīgi izkarst, lai būtu gatavi. Tā, lieku iekšā. Būtībā mans mērķis ir uzraut viņam garoziņu un lai viņš izkarst līdz vidum. Kamēr kartupeļs gatavojās, es uztaisīšu kūpinātas paprikas majonēzi. Es paņemšu majonēzi, sajaukšu viņu kopā ar kūpināto papriku. Tas būs kā mērķis šim ēdienam. Viņa piedos gan aromātu, gan krāsu. Majonēzes es salikšu maisiņā, lai pēc tam var smuki uzspiest to mērcīt, lai izskatās skaisti. Tā, nu man būtībā daudz nevajag, ar šo arī pietiks. Tā, nu kartupeļi tā kā man gribējās apcepušies. Likšu virsū astoņkāju. Astoņkājs man ir iepriekš vārīts un apslacīts ar olīveļu. Būtībā tagad svarīgākais ir dabūt smuku kraukšķīti ādiņai un viss. Un būtībā ēdiens būs gatavs. Tā, nu jāsāk likt virsū porciju. Kartupeļus nelikšu veselu virsū, es viņu sadrupināšu. Tāds drupatains grillēts kartupeļus, kuram es tagad uzliešu labu olīveļu ar rūgtumiņu. Uzpilināšu vēl paprikas pulveri. Grillēts astoņkājs ar grillētu kartupeli un paprikas majonēzi gatavs. Labu apetīti!